Es esmu daudz domājis par to, kas cilvēkam ir vajadzīgs viņa dzīvē. Un, jo es kļūstu pieaugušāk, un jo man ir lielāka pieredze, jo vairāk es saprotu, ka nu, cilvēkam diezgan maz vajag. Un es tiecos uz attīrītu telpu. Nu, piemēram, šī māja Kaltenē. Tas ir mans minimālisms, kad ja šeit ir jūra un tik skaidrs horizonta līnijas, tad es nevaru iedomāties šo māju piekrāmēt ar kādiem krāmiem, un te viss ir lieks. Un 10 gadu laikā, kopš mēs te dzīvojam, faktiski neviena manta nav nākusi klāt. Kā mēs te uzlikām, galds, kur ēd, pavards, kur gatavo, kamīns, gulta. Jā, man šī māja ir vieta, kur es braucu tikt ar sevi galā, ja ir kādas problēmas, un noteikti šeit ir brīnišķīgi strādāt. Es šeit zīmēju, uzlieku uz lielā galda rasē modēli, es strādāju roku, uzlieku klusu muziku, bet kādreiz skaļu. Un ļoti labi šeit ir zīmēt. Man pat ir tā, kad es jau tā noskaņojos, kad es braucot pa ceļam, jau kaut kādu lietu jau var izdomāt. Ja? Kad tev Rīgā ir tāds haos un birojā daudz cilvēku, un jau braucot uz šajieni, tās domas sakārtojās. Jo jūras horizonts, viņš ir nu, fantastisks atskaites punkts. Nu, kas tad vēl ir? Atbrauc šeit un tev ir tādas un tādas nepatikšanas, bet tu skaties uz to putnu, tu skaties uz to akmeni. Šeit ir tā, ka nav zaļās krāsas. Kadreiz nogurst no zaļās krāsas, es viņu redzu tikai krastā. Un te ir tikai jūra, debesis un akmeņi, un tas ārkārtīgi attīra. Mana gulta ir nolikta tā, kad apguļoties es redzu saules rietu, nepaceļot galvu no spilvena. Un pagriežoties uz labo pusi, es redzu saules lēktu. Tad, kad mēs šo māju atklājām, tas bija tāds ļoti interesants, nu, negaidīts gadījums. Un vienmēr jau nejaušības notiek tieši tā skaisti. Bija lieldiena rīts, un mēs ar Māri izbraucām. Un braucam gar jūru, un pēkšņi no ceļa ieraugam, kas tas jūrā te tāds ir. Kaut kas tāds. Es nekad nebija neko dzirdējis. Un bija tieši tā, kad Mārs bija 2 gadus bijis apkārt pasaulē, viņš nebija bijis Latvijā, un neko nebija dzirdējis par tirgu, kāds ir nekustamu īpašumu tirgs. Un mēs burtiski piebraucam, ieraugam šo sūkņu staciju, un uz viņas fasādes ir rakstīts ar baltu pārdot un mobilā telefona numurs. Nu, protams, nu, kamēr es te grozos, Māris sevi piezvanīs tam džekam, un 2 nedēļu laikā mēs viņu nopirkām. Mēs sapratām, ka tas ir mums. Kāpēc tas ir mums? Tāpēc, kad pirmkārt, mēs esam ļoti daudz strādājuši ar vecām fabrikām, tīpsals ķipšu fabriku, un es ļoti jūtu mantojumu, un man der jebkas. Faktiski, es jebkurā vietā man ir tāda sajūta, ka varētu apmesties un dzīvot. Vai tā ir kāda veca fabrika, vai tas ir padomi laiku, tāds kā šī sūkņa stacija, vai tā ir kāda būda mežā, vai... Un tā ir tā šodienas cilvēku filozofija dzīvot loftā. Un šī brīdī tā doma pēc 10 gadiem mums ir, kad nepieķerties tik ļoti vietā. Jā, nē, nu, akmens krāvums tas viss bija, mēs viņu tikai nostiprinājām, un viņa bija tāda noslēgta kontūra sūkņu stacijai. Un Māris to galu pret Rīgu attaisīja vaļā. Viņš spridzināja, lai varētu uztaisīt sev ostu. Un šī osta ir reģistrēta, viņai ir koordinātas, ja kura laiva šeit var iebraukt, ja tas tiek saskaņots, ir sarkanā un zaļā bākuguns. Un pārsteidzoši ir tas, kad šo ēku pieņem visi un šo telpu.
sākot no lauku cilvēkiem, kas te atbrauc un viņi ienāk iekšā un viņi saka, vai dieniņ, ko jūs esat radījuši? Un kā jūs to varējāt izdomāt? Un kā tas iespējams? Nu, apmēram tā kā var abrīnot vai nu baznīcu vai kādu tādu vietu, cilvēki redz to lielumu, to atļaušanos un uzdrošināšanos. Man tas ir tik pašsaprotami, es te atnācu, man viss bija skaidrs, ka es to visu gribu saglabāt un vecās sarūsējušās sijas un lielie logi un tas projekts gāja ļoti viegli. Mēs esam ļoti tā lēni un domājuši par detaļām šīm mājām. Viens ir tas, kas bija no industriālās sūkņu stacijas, bet, piemēram, uz šo pusi nebija neviena loga. Mēs salikām stiklojumu uz abām pusēm. Man ļoti patika šīs raupjās cieģeļu sienas, un māju vajadzēja siltināt no ārpuses, lai es interjerā varētu saglabāt šo skaisto pārsiesto cieģeli. Mēs māju nopakojām no ārpuses, un tad bija jautājums, ko te tālāk darīt. Ja viņa kā stāvēja te no 84. Gada un lēnām sabruka, tāds faktiski spoks un rēks, tad viņa tomēr jau bija vietas zīme, nu tāda noplukusi sarkana ēka. Un tā arī likās ienāca laba doma, kad ir tas Kaltene, tas ir rūsainās metāla plāksnes. Ar kurām mēs aplikam, un māja ir dabiski tāda norūsējusi, ļoti patīkama ainavā. Runājot par maniem principiem, es diezgan sen jau sapratu, ka man viss ir viens. Tādā nozīmē, ka mana sajūta par pasauli, viņas uzbūvi, par viņas likumiem un pārkāpjamiem un nepārkāpjamiem likumiem, viss ir viens. Vai tas ir mans mazā pirkstiņa nadziņš? Vai tas ir visums? Nu, man ir sajūta, ka vismazākajā daļiņā ir tieši tā kārtība, kas ir kopā. Un tāpēc mana sajūta par pasauli ir, ka es noteikti neesmu nākusi tukšā vietā, kad es kaut ko turpinu un kaut kas turpina mani. Tātad mana dzīve sasa. Es to dažreiz pat sajūtu fiziski, tāpēc, ka es pašlaik esmu četrās paaudzēs. Man ir māte, tad esmu es, tad ir mani bērni un tad ir mani mazbērni. Un es to tik brīnišķīgi redzu, kā mēs viens otru turpinam. Un tas pats attiec uz arhitektūru un uz pasauli. Kad es te nekādu... revolūciju netaisīšu. Cilvēki ir vienmēr cēluši mājas un viņi ir tajās dzīvojuši un tas, kas 20. Gadsimts bija mantojuma noliegums, tad viss modernismu kustība, 60. Gadi pēc kara, tas sākās ar Bauhausu, Le Corbusier, absolūts mantojuma noliegums. Tas ir vienkārši neticami. Mēs tagad esam palikuši diezgan prātīgi. Tad, lūk, mēs kaut ko turpinām. Un tāpēc man der jebkura būda vai šķūnītes, jo es tik ļoti mīlu vecas mājas. Jā, pēdējo 10 gadu laikā mūsu biroja projekti ir daudz publicēti. Pēdējais ir... Japāņu vadošais arhitekta žurnāls A+U. Tas nav kaut kāds kaktu žurnāls, bet tas ir Japāņu lielais žurnāls. Un viņi izdod arī Amerikā. Viņš ir divās valodās, angliski un japāniski. Un viss šis žurnāls ir veltīts Latvijai. Un cits starpā ir arī visi mani projekti iekšā. Gan Kaltene, gan Lipkas muzejs, gan Ķīpsel, gan Ģipšu fabrika, gan Berga bazārs. Un šis ir absolūti nebijis gadījums Latvijas arhitektūras vēsturē.
kad cilvēki no cita kontinenta pēkšņi viņiem ir interesanti parādīt Latviju tādā speciālā izdevumā. Viņiem pēkšņi visinteresantākais likās, kā mēs strādājam ar mantojumu, rekonstrukciju. Un tas ir pilnīgi mans formāts. Ja es to iesāku jau ar savu diplomu darbu 75. Gadā, un tas ir gājis cauri, un tad, kad jau neviens to nedarīja, mēs to darījām, mēs strādājām ar vecām mājām, un man tas liekas fantastiski, kā tu vari paņemt to veco, kad kaut kas jau ir, un tad tu sakombinē, kas tev patīk, kaut ko tu paspilgtini, kaut ko tur pieliec klāt, un viņš uznāk pilnīgi unikāls darbs. Un Japāņu žurnālu šķirstot, man ir patiesi lepnums un prieks. Tā atlases šim žurnālam, un tas, ko viņi redz, es saprotu, ka mēs esam stipri. Un mēs varam, un laba arhitektūra nevienā vietā pasaulē nav uz katru stūru.